Vienas gribējums precizēt viņu jautājumu. Mūsdienu cilvēkam tieši visvairāk, kā viņš gribā izvairīties, tas ir no kontroles. Kā saprast šo Dieva kontroli par cilvēku? Jo Jēzus Kristus ir teicis tādu līdzību par pazudušo dēlu, ka viņš ļauj tam dēlam brīvi aiziet, viņš izvēlās to, ko viņš grib, un tikai pēc tam piedzīvo tās sekas. Kā saprast to kontroli? Viņš Dievus nekad nemaisās cilvēka brīvībā. Neviena nav piespiedu, nekad neko nedara. Un tāpēc arī tagad arī praktiski nemot. Ja cilvēks cieš daudzi, un viņš dažkārt domā, kāpēc Dievs mani atstājis. Ne jau atstājis Dievs, bet Dievs tev atstājis brīvību tavu. Dievs skatās, ko tu darīsi, kā tu izvēlēsies. Un tāpēc, lai negaida, kā teiksim, Dievs tev kaut kādā veidā liks klapi vai tur, vai apdāvinās, kā saka. Bet visu laiku, visu dzīves laiku, lai grēcinieks vai svētais, viņš atstāts brīvs. Un tieši brīvībā ir tas sāls. Mūsdienās cilvēki saka jā Dievam, bet saka ne baznīcai. Kas ir baznīca? Kāda ir viņas, kā tu izprast, kāda ir viņas loma? Kristus galu galā pavēlēja, ejiet un māciet visas tautas, kristīdami viņus un tā tālāk. Baznīca ir atstāta Dieva pilnvarotā institūcija, viņai jābūt svētai bez šaubām, cik vien cilvēku tas var būt, nu, kā saka, iespējams pie cilvēkiem. Un jāpaļaujas, ja jau Dievs šo institūciju devis, mācekļus paaicinājis un pilnvarojis viņus, un ja viņi sludina, pirmā kārtā, ir apustuļu darbs. Un tātad, ja iet baznīcā savu apustuļu darbu veikdama, viņa pirmā kārtā izskaidro lietas būtību. Un viņai nav tiesības arī ar varu piespiest, teiksim, nokristīt vai kādā ziņā. Baznīca var paskaidrot un ieteikt. Lai cik tagad ir dziļa tehnika, cik smalka, viņš, kā saka, caurskatījis visu. Ķermenis cilvēka pietiekoši ir izpētīts no medicīnas un visā. Bet neviens nevar ieliekt, pateikt, ko tu domā tagad. Visi to zina un neaizdomājās. Ka tā ir taču dvēsele. Ja mēs lai kādiem tehnikam ies, viņš nevar ieiet garīgā dzīvē. Ar vārdu sakot, ir ļoti skaidra. Katrs zina un katrs savu tur dvēseles. Viņam ir bagātāka, tur visā, kā saka, viņa autobiografija. Visas viņa zināšanas, mākslas, viss, viņa iekšējie spriedumi, visi, ticības attiecības, tā ir dvēseles bagātība, kuru katrs sargā, jāsaka, no svešām acīm neļauj ieskatīties un beigu beigās. Taču labākā pierādījuma dvēselei nav kā šitā mūsu iekšējā dzīve. Visa dvēseles noslēpums. Visa reliģija, arī Dieva griba viss pirmā kārtā, viss koncentrējās īstenībā uz to iekšējo dzīvi, lai skoptu. Mums patiesībā liela priekšrocība. Katram var to dvēseles esamību. Katram var pateikt un parādīt, kas tas ir. Īstenībā jau mēs arī šeit runājam patiesībā
mūsu dvēseles runā. Viss notiek dvēseles līmenī. Visas mākslas, visas zinātne, viss, ko ir sasniegumi, tie ir dvēseles līmeņa, garīgā līmeņa sasniegumi. Jā, saskarsme notiek dvēseles līmenī. Jā, viss notiek dvēseles līmenī. Sakiet, lūdzu, par šo dvēseles kopšanu. Kāds ir tas garīga attīstība? Kāds ir augstākais punkts šeit dvēseles kopšanai? Es domāju, ka bez ticības Dievam, bez kuru mēs runājam tikko, bez ticības, bez kontroles, bez tiem likumiem nekas nebūs. Jo tomēr ir vajadzīgs, jo cilvēks saka, kas man par to būs? Viņš ir radīts tomēr Dievam. Laimēji. Lai kāds tas cilvēks būtu, viņš grib būt laimīgs. Un īstenībā tikai bezgalība var cilvēku apmierināt. Tātad viņam Dievs ir nepieciešams. Un līdz ar to, jāsaka, es nezinu, ja tā arī neticīgais, ja tā īsti apdomātos visu, viņš uztaustītos pats uz to augstāko. Jo, ja viņš ietu pēc savām ilgām un pēc tādām labā nozīmē, viņš Dievu atrastu dabiskā veidā, dabiskā ceļā. Tā garīgā dzīve prasītos pēc Dieva.